Re, viss ēters ir te. No šitien jau skeletons. Kultūras un mākslas telpās Siguldas Devons top mākslinieka Pēters Sidara jaunāko darbu izstāda iztrūkstošais skats ainavā, kas tiks atklāta tieši Pētera dienā. Šitais man tā nejauši iznāca, tā kā tagad ir problēmas pasaules ar mūsu kaimiņiem un uztaisīšu viedu mākslu, kā teikt, Ukraiņu krāsā un kā teikt. Uzmaniet, nu kas tas ir? Raibs paklājs, korķīša jūra vai čūskiņkrēļu virtenes? Es viņu arī vakar nosaucu. Skulptūrāla instalācija uz grīdas. Uzmini, cik tā daudz viņi ir. Tu pats zini? Jā, es skaitīju autobusā. Izskaitīju vienu virteni, jo es zinu, ka 4 metrus es viņu mēru to stiepulu un sāku kā tā kā arābs. Skaitīt savu pātaru. 270 tūkstoši. Es biju šokā pats. Ideja radusies Covid laika mājasēdēs no izlietoto pudeļu korķīšiem veidot vēl nebijušas kompozīcijas. Korķīši meklēti un krāti dažādās vietās, kafejnīcās un pudeļu depozītā, kas māksliniekam palīdzēja ar materiāliem. Pats braucis, pats atskrovējis vāciņus un vācis spainīšos tos kā zemenes. Durvētos caurumtiņš. Dabīgi, ka uzreiz sanāca, es uztaisīju kā grafiks. Un vakar es sāku domāt, bet es jau varu viņus tāds liels tās grafiks taisīt. Tā jau faktiski jau gleznas ir. Pēters Sidars ir mākslinieks, kurš savos radošajos eksperimentos lieto visdažādākos materiālus. Darbi radīti gan no stikla šķiedrām, karstās līmes un plasmas sakausējumiem, izmantotas putnu spalvas, čūsku ādas un pat kosmos ieraudzīts vārnu ekskrementos. Mākslinieks guvis starptautiskus apbalvojumus festivālos, bienālēs, konkursos un simpozijos. Ķīnā, Taivānā, Itālijā, Polijā, Beļģijā, Japānā, Šveicē, Francijā un citās valstīs. Ir tāds ķīniešu vārdi, ka tu neatrod to materiālu, bet tas materiāls pienāca tev klāt. Strādājot ar korķīšiem, es pēkšņi sāku tamboru domāt par gleznām. Tad es tā vienkārši šausmīgi brīvi to darīju, jo tā kā es kā liepājnieks kustībā esmu dzimis tur un tā, es viņu esmu jūru. Kā atsauc uz 90. Gados paveikto, atkal uztaisīts darbs no kūdras podiņiem. 90. Gados arī tas pats, kā bija, kad materiāls atrada mani, nevis es viņu. Vienkārši es gāju pa tirgu un pēkšņi ieraudzīju. Es esmu šausmīgi laimīgs, es to iztaigāju jau pasauli. Siguldā viesojās Aneta Lesīte un Krišjānis Leitis no Latvijas televīzijas.